Re, viss ēters ir te! Gada izskaņa tradicionāli ir laiks, kad cilvēki vairāk ziedo labdarībai un saka paldies sadarbības partneriem par gada laikā sasniegto, taču šāds atbalsts gluži kā dvēseles maize visvairāk vajadzīgs tiem, kuri nenoguruši strādā sabiedrības labā, kamēr pretī par to reizēm saņem pat pārmetumus. Runa ir par mediķiem, kuriem darbs Covid pandēmijā ir sevišķi grūts, ne tikai speciālo tērpu vai sarežģīto ārstējumu pacientu dēļ, daudz piedzīvo izdegšanu ilgajās darbstundās, ko nevienmēr var atlīdzināt naudā. Par kādu iniciatīvu, lai pateiktos mediķiem, mēs vairāk uzzināsim šorīt un esam sazinājušies pašlaik ar Lielplatones pamatskolas atbalsta centra vizuālās mākslas skolotāju Ilzi Launagu. Labrīt! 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 Lūdzu, pastāstiet īsi par to ideju, kas jums radās un kur tā radās, kādā veidā tā radās par pateicības izteikšanu mediķiem un kopā ar bērniem, ko gatavojāt? Radās ideja tā, kad mums ir televīzija raidījums pasaka paldies, laikam, vada Rēniks. Un man ļoti patika tā doma, kad viņš raidīja to vada un pasaka paldies cilvēkiem, vienkārši pasaka paldies. Un mēs bieži vien savā darba steigā piemirstam pateikt un pat novērtēt citu ieguldījumu, ko viņi mūsu labāk darījuši un pieņem to kā pasaprotamu. Un cik tas tomēr ir viegli pasaka vienkārši paldies cilvēkam par to, kad ir par to pašu, ka viņš ir, varbūt par to pašu, ka viņš cenšas kaut ko dara. Un tā laikam. Un es piedāvāju vienkārši bērniem. Nu, bērni atbalstīja mani. Arī vadība atbalstīja to, ka mēs tā gribējām iztaisīt pasākumu. Jā, mēs šobrīd arī redzam, lūk, fotogrāfijas. Mums arī šīs sirsniņas ar skaistajiem sirsnīgajiem sveicieniem ir dzīvā formātā. Studijā varam mazliet arī parādīt plašāk. Lielplatones pamatskola atbalsta centrs ir Jelgavas novada pašvaldības speciālās izglītības iestāde, kurā īsteno speciālās un arī profesionālās pamatizglītības programmas bērniem jauniešiem ar garīgās attīstības traucējumiem. Šis darbs arī, protams, tāpat kā daudz citi, prasa savu un nav no tiem vienkāršākajiem. Kā tiekat galā ar radošajiem darbiem? Nu, strādājam. Cenšamies viņus ieinteresēt, darboties. Grūti jau ir, bet nu, tāpat kā mediķi, mēs jūtam savu izdegšanas, kas saka, pakāpi. Bet, nu,